Re, viss ēters ir te! Ja, bet šodien Saeima pulcēsies uz ārkārtas sēdi daudz dažādu, ļoti būtisku jautājumu darba kārtībā, bet vairāk jau to daļu arī Madara Līcīte mums vēstīs. Jā, labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Vēlreiz Saeima šodien sanāk uz ārkārtas sēdi, kā jūs minējāt, un viens no būtiskākajiem jautājumiem būs par Somijas un Zviedrijas uzņemšanu NATO. Un sarunai mums pievienojas Saeimas ārlietu komisijas priekšsēdētājs Rihards Kols. Labrīt. Labrīt. Un Baltijas jūra tagad varētu saukt arī par NATO jūru, izņemot tās teritorijas, kas pieder Krievijai. Cik droši mēs būsim? Nu, viennozīmīgi Somijas un Zviedrijas pievienošanās stiprinās drošības un aizsardzības situāciju mūsu reģionā, un ne tikai Baltijas jūras, jo jāsaprot, ka Skandināvijas valstis, piecas, tad visas nu, būs NATO dalība valstis, un ja viņiem dienvidos šī situācija tagad ir izaicinājumi no Krievijas puses, bet Krievija arī izaicinājums met augšā Arktikā, un mēs redzam, Arktikas padome tagad nu, nospiedošā vairākumā būs NATO dalībvalsts arī pārstāvētas, jo arī šeit šī dimensija ļoti svarīga, zinot, ka Krievija pēdējās 10 gadus ir ļoti aktīvi centusies militarizēt Arktikas reģionu, arī pārkāpjot starptautiskos principus un vienošanās. Skatpunkt, tas ir absolūts iegūms mūsu drošībai un aizsardzībai. Tā sadarbība ar Zviedriju un Somiju līdz šim, viņām esot kā Eiropas Savienības dalībvalstīm, ir jau bijusi tajā skaitā, bet esot pilntiesīgai NATO dalībvalstī, tas paplašinās tās iespējas sadarbību plānu veidošanu. Es domāju, viens no aktuālākiem jautājumiem būs izveidot jaunu Baltijas aizsardzības plānu. Esošais pašlaik ir aktivizēts dēļ Krievijas izvērstā kara pret Ukrainu. Atminamies, tika iedarbināts 4. Pants un tad automātiski aktivizējas Baltijas aizsardzības plāns. Bet ņemot vairāk, tagad nāk divas jaunas dalībvalstis klāt NATO, kas ir gan spējīgas, gan arī tās aizsardzības spējas ir diezgan augstā attīstības līmenī. Abām valstarmjām ir moderni ieroči. Vai tas varētu dot arī kādu darbu Latvijai, Latvijas aizsardzībai? Nu, protams, ka mums tā sadarbība ir jākaļ uzreiz. Nevajag gaidīt kaut kādus pārējais periodus vai tamlīdzīgi. Sadarbība ne tikai ieroču sistēmu kontekstā, es domāju, militārā industrija ir arī viens no fokus punktiem, kur mums vajadzētu izvērst sadarbību gan ar Somiju, gan ar Zviedriju. Kā jūs redzējat, var cik reāli varētu pieaugt NATO karaspēks uzņemot šīs divas valstis NATO? Ne, NATO karaspēks, NATO kā organizācija pašai nav tāds karaspēks, tas sastāv no dalībvalstu karaspēkiem, attiecīgi balstoties uz NATO dalībvalstu lēmumiem, tiek veidotas vienības konkrētu reģionu aizsardzības spējas stiprināšanai, mūsu gadījumā tās ir kaujas grupas, tagad pēc Madrides samita lēmums ir tātad palielināt no bataljona lielumu uz brigādes lielumu, tāpat ir izveidotas jaunas kaujas grupas Rumānijā un Slovākijā, kas līdz šim nebija. Līdz ar to skatīsimies, vai Zviedrija un Somija plāno arī savu karaspēku daļu izvietot Baltijas reģionā. Nu, es šeit neskriešu notikumiem pa priekšu. Es saprotu, pašlaik līdz šim indikācijas ir teikts, ka pagaidām plānos nav. Un tāpat arī Somija ir teikusi, ka neplāno izvietot citu NATO dalībvalstu karaspēkus vienības savā teritorijā. Somijā jau kādu laiku ir obligātais militārais dienests, un arī aizsardzības ministrs pārstāvi ir izteikušies, ka tieši Somija varētu būt mūsu paraugs šī obligātā militārā dienesta ieviešanā Latvijā, vai tas būtu atbilstām? Es saprotu, ka vakar valdība konceptuāli lēmusi virzīties uz priekšu ar valsts aizsardzības dienesta ieviešanu. Formāti, nu, arī Nacionālā apvienība, mēs sagaidām, ka būs konkrēts risinājums piedāvāts, kā viņu iedarbināt no sākuma izveidot, jo nu, no nulles ir daudz grūtāk, nevis kā ja kaut kas ir esošs. Un, protams, ilgtermiņā gan sasniedzamie rezultāti, lai nav tā, ka mēs izveidojam kaut ko, kas ir dzīves tikai uz papīra, bet arī dzīvē darbojas. Un Somija ir viens no piemēriem, konceptiem, kādu varētu pārņemt vai adaptēt Latvijas apstākļiem. Ir arī citas valsts, no kurām mēs varam skatīties un pārņemt pieredzi tādā ziņā, ka, nu, pieņemsim Lietuvu. Arī viņiem tāds hibrīd formāta, šis obligātais militārais dienests arī nesen
ieviests, un nu, arī tur ir izaicinājumi, kur paši Lietuvas kolēģi atzīst, ka varbūt varēja darīt savādāk, labāk. Mums pašreiz ir šī laba iespēja nesākt ar kaut kādām kļūdām, bet pārņemt jau no kolēģiem partneru valstīm, kas šādu konceptu ir ieviesušas. Par Zviedrijas un Somijas uzņemšanu NATO lēmums jāpieņem visām dalību valstīm, bet tas nozīmē, ka šobrīd jau pie lēmuma pieņemšanas var piedalīties šīs abas valsts. Jā, viņam jāgaida galīgi visu valsts lēmumu. Tūlītēji 5. Jūlijā, kad tika parakstīti protokoli, uzreiz Somija un Zviedrija piedalās pilnīgi visās NATO sanāksmēs. Vai tas ir aizsardzības ministra līmenī, valsts vadītāja līmenī, ārlietu ministra līmenī, absolūti visos līmeņos Somija un Zviedrijas pārstāvji ir klātesoši. Tas nozīmē arī to, ka šodien Saeima galīgā lasījumā arī ratificē šo līgumu. Es ļoti ceru, tāds ir.